Sveicināti. Sveiki. Ir noslēgusies balsošana Rīgas domas ārkārtas vēlēšanās. Un vēlējāmies uzdot jautājumus jums, Centrālās vēlēšanu komisijas vadītājai Kristīnai Bērziņai un Rīgas pilsētas vēlēšanu komisijas vadītājiem Jurim Kokinam. Un tad tas pirmais jautājums, jā, kā tad ir aizvadīts šīs Rīgas domas vēlēšanas, vai ir bijuši kādas starpgadījumi, vai ir izdevies ievērot COVID-19 ierobežošanas prasības? Droši vien būs atšķirīgs skatījums par mierīgumu mums Centrālā vēlēšana komisijā un Rīgas pilsētas vēlēšana komisijā, jo salīdzinoši, protams, ar vēlēšanām, kas notiek visā Latvijā. Centrālā vēlēšana komisija šo dienu pavadīja diezgan mierīgi, jo mums 150 vēlēšanu iecirkņu, tātad tūkstots iecirkņu vietā, kas mums ir parasti. Tagad tad tikai viena pašvaldība, kas uzdod jautājumus, bet salīdzinoši varētu vērtēt kā mierīgu. Protams, kā jau arī vēlēšanās līdz mums ir kādi vēlētāju tādi jautājumi nākuši un kaut kādas neskaidrības bijušas, ko mēs esam skaidrojuši. Dienas laikā jau tas ir izskanējis, droši vien vairāk kārt. Tas nu, tāds visbiežākais mums jautājums, kas ir bijis jāskaidro par to, kāpēc vēlētāju reģistrā cilvēks ir. Bet vēlētāju sarakstos Rīgas domas tieši vēlēšanām iecirknī nav reģistrēts. Un tad tas galvenais izskaidrojums līdz šim bija tas, ka šie vēlētāji ir kļuvuši par īdziniekiem, tā teikt, pēc 31. maija, pēc tā datuma, kas likumā noteikts, kā šis 90 dienu periods, kad vēl tā iegūst balsstiesības. Nu, par citām, citas lietas ir, protams, interesējušas par balsošanu no atrašanās vietām. Mums uzzina tālrunim jautās, kur noskaidrot vēlēšanu iecirkņus. Nu, tie ir tādi standarti jautājumi, tādas sūdzības šobrīd no kandidātu sarakstu iesniedzējiem vai kandidātiem mums nav ienākušas pagaidām, kuras mums būtu bijis jāizskata. Nu, tā kā jā, varētu vērtēt kā salīdzinoši mierīgu. Protams, es nezinu, jo arī citas viedoklis. Nē, nu, mierīgs ir ar ļoti, ļoti tādu cerīgu sākumu, tādu labu ievadu un ar 20% sākumā un tad tādu, ar ļoti tādu blāvu pamatvēlēšanu dienu. Es domāju, ka priekšvēlētāju organizatoriem, protams, tas ir labi, jo ja mierīga diena, tad mazāk kļūdu. Bet kopumā vai Rīga ieguva vai neieguva ar tik pasīvu vēlētāju attieksmi, to es domāju, ka drīzāk, protams, ka neieguva. Bet nu, mans tāds personīgais skatījums uz šo pasivitāti, nu, tas varbūt arī Covid, varbūt arī laika apstākļi, bet varbūt arī ļoti pelēks piedāvājums vēlētājiem. Par maz intrigu acīm redzam bija. Un tāpēc vēlētājs palikt pasīvs un vairs neusturēja šo lietu. Attiecībā uz starpgadījumiem, nu ja kāda sīkuma ir, mēs jau tā diezgan pirms stundas, likās atslābām, jo viss tik labi un viss kārtībā. Un nu, pēkšņi ziņa, ka viens no iecirkņiem nu, neapzīmogotas aploksnes iemetas iekšā, nu, iedevis balsotājiem, vēlētājiem. Nu, saskaņā likuma viņas ir nederīgas un tur neko nevar darīt. Un tas arī pārāk vēl tik konstatēts, lai arī šo lietu labotu. Es domāju, nu, tur grūti vainot, tas ir cilvēciskais faktors, bet, nu, pa laimi tas ir tāds vienīgais gadījums. Un cik šāds aploksnes, tas tā bija viena aploksne, ja? Nu, nebija viena tas, tad tie bija vairāk simti. Vesela paciņa tika iedota un nebija iecirkņa zīmogs. Un līdz ar to tas nozīmē, cik liels skaits tad gadījumā balsotāju būs, nu, viņu valsts netiks ieskaitīts? Un saskaņā likumu aploksne, saplēst aploksne vai ar aploksne bez iecirkņa zīmoga vai ar cita iecirkņa zīmoga ir uzskatām pa nederīgu. Nu, tur, diemžēl, neko nevar darīt. Tā tas ir. Jā, neesmu jūs pasakojis, līdz par šo informāciju man ir jaunums, es gribēju saprast, tas ir runa par vairākiem simtiem vēlētāju nodotām balsīm, kuras netiks ieskaitītas kā rezultāts. Nu, droši vien, jo viņas ir nederīgas. Tas viens iecirknis kļūdījās ar apzīmogošanu. Nezinu, tā steiga bija vai kas tur bija, un tāda situācija radās. Cik simti kopā tas būs? Iecirknim ir aizdomas, ka apmēram ap 300 aizdomas, bet nu, reāli tad redzēs, kad attaisīs. Vai tas nevarētu būt par pamatu, lai sniegtu prasību tiesā kāds no kandidātu sarakstiem un lai būtu arī ko jaunas vēlēšanas iespējams, un atkārtotas vēlēšanas? Iespējams, ka tas ir, bet iespējams arī nē, jo tā ir vienkārši kļūda un tur neko nevar darīt. Kas nestrādā, tas nekļūdās. Kurš iecirknis tas ir? Nu, tas tik būtiski.
97. Un kā centrālā vēlēšana komisija raugās uz šo gadījumu, vai jūs arī redzat, ka varētu būt tiesāšanās un kāds no kandidātu sarakstiem varētu, un tiesa varētu lemt par šo vēlēšanu anulēšanu? Nē, likums paredz vairākus scenārijus šādā gadījumā. Visdrīzāk, ja balsis ja šis balsu skaits būs tāds, kas izšķira vēlēšanu rezultātu, tad šajā vienā iecirknī būs jārīko atkārtota balsošana, tas ir, ko saka likums. Bet nu, man arī tas šobrīd, es biju izbraukusi uz interviju, tad ir jaunums, uz šiem mēs arī to apspriedīsim. Centrālās vēlēšanu komisijas sēdē apstākļus izvērtēsim, bet jā, likumā ir paredzēta iespēja šādam, nu, tā kā risinājumu šādai situācijai, ja 300 balsis izšķir sadalījumu, un uzdrīzāk, nu, tas ir diezgan liels skaits, kas var izšķirt sadalījumu starp partijām, tad šajā iecirknī būs jārīko atsevišķi atkārtotu balsošanu. Tas nozīmē, 3 mēnešu laikā šie vēlētāji, kas ir iecirknī vēlētāju sarakstā, tiks uzaicināti vēlreiz doties savu. Līdzīgs mums bija situācija, kā ar atkārtotu balsošanu, pirms bija Ķekavas novadā vienā iecirknī. Arī šādi iemeslu dēļ? Tur bija tā, ka bija 6 aploksnes atrastas klāt, un vēlētājus skaits bija nu, tā kā mazāks nekā aplokšņu skaits kastē, un tad arī, protams, nevar vairs izsakot līdzi, vai kas ir noticis, vai tas tā kasta ir viltojums vai nav. Nu, tā tad arī tiesa lēma, kad ir jārīko atkārtotu balsošanu. Nu, šiem drošiem līdzi. Bet tad sanāk, cik tad sanāk, ka Rīgas doma varēs stāties jaunā pie amata pildīšanas? Notiek atkārtotu balsošanu šajā, nu, notiks, ja notiks balsošanu šajā iecirknī, tad līdz tam laikam strādā, nu, tagad administrācija vēl aizvien turpin strādāt, un kad tiek nokonstatēts rezultāts, tad, nu, ja tajā atkārtotajā balsojumā, tad tas tiek pieskaitīts, un tad nosaka to uzvarētāju. Ja. Ja tās sakas var būt tik nopietnas, vai iecirkņu komisijai kādas sankcijas draud arī? Nu, iecirkņu komisija īpaši tur sankcijas nav paredzētas, jo šai gadījumā tas nav tāda ļaunprātīgas dabas jautājums. Tas ir vienkārši viņi, acīm redzot, neizpildi instrukciju un neapzīmogoja aploksnes un vai aizmirs apzīmogot aploksnes. Grūti spiest, jo es par šo uzzināju praktiski īsi pirms desmitiem, un tāpēc mums bija ārkārtas komisijas sēde, kur mēs informējam Centrālo vēlēšanu komisiju par šo situāciju. Nu, kā tas ir, tā tas ir, jo 156 iecirkņi un kāds arī kļūdās. Tad visas dienas garumā tas ir bijis un tagad vakarā atklājies, ja? Tas nav gluži visas dienas garumā bijis, tas jau dienas otrā pusē bijis, un viņi ir apķērušies, ka dala aploksnes bez zīmola. Pēc tam vēlēšanas noritēja? Nu jā, nu pēc tam, protams, ka viņi ir paņēmi. Ir reģistrēti vēlētāji? Nu, man jāskatās. Tad, ja es pareizi saprotu, tad gadījumā Rīgas doma nevarēs stāties, kā paredzēts jaunā ievēlētā pie pienākuma pildīšanas. Zināsim, kad mēs saskaitīsim rezultātus, nu, kādas tās atšķirības būs ar visiem sarakstiem. To nu, šobrīd par ātru tad ir to vajadzēt. Nu, tad sakosim līdzi, kādi būs rezultāti. Atkarībā no tā noteikti, tad tiks viņi apstrīdēti. Ja tās starpības starp sarakstiem būs, nu, tas izšķirs to rezultātu. Līdz ar to ir pārāk vaicāt, cik tad, kad varētu tik tieši sarīkot šīs atkārtotās vēlēšanas? Nu, likums nosaka, ka 3 mēnešu laikā jāsarīko. Bet, jā. Bet protams, ka noteikti, kad arī no iepriekšējās pieredzes, manuprāt, 2017. gadā mums kāds mēnesis bija nepieciešams nu, atkārtotām vēlēšanām. Nu, sagatavot, jo tas galvenais, kas tur ir jāizdara, mums ir jāinformē tie paši vēlētāji, nu, kas ir, kam bija balstiesības šodien, tad attiecīgi šajās vēlēšanās viņi varēs piedalīties tad atkārtot. Man liekas, ka pārliek agri dramatizēt šo situāciju, iespējams, ka tas neko neietekmēs. Jo būtībā jāsaprot arī iecirkņi, viņi strādā īpaši saspringtos apstākļos un bez tam 4 dienas nosacīti alkohola izgarojumos, un tur nu, nav tik vienkārši, jo ja tā ventilācija tur nav, tad tur... Ne, protams, nu, taisnība tiesa var vērtēt. Nav tik vienkārši. Nu, var vērtēt, skatīties, vai, piemēram, tas balsojums ir līdzīgs pārējiem balsojumam, iespējams, kad vērtēt, ka tas nav samērīgi, ja var izskaidrot šo kļūdīšanos, rīkot atkārtotas vēlēšanas, tā taisnība, droši vien arī tiesa ir tāda iespēja pieņemt tādu lēmumu. Nu, tas nav vienmēr teikts, ka tikai jāceļ un jārīko jaunas. Jā. Mhm.
Iespējams, ka arī neapstrīdēs šo lietu, tāpēc te iepriekš nevajag melno scenāriju taisīt. Ja paliek spēkā, tad iepriekšējās prognozes par to, ka ap vieniem naktī varētu ienākt pirmie rezultāti, ap trījiem, četriem varētu ienākt no vidēja, nu tāds lielāks skaits, un no rīta varētu būt zināmi viss apmēram, ja? Jā, tā varētu būt. Protams, grūti man pateikt, kā jūtās komisijas, cik viņas ir nogurušas no šī maratona, jo vakar komisija strādāja, praktiski visas komisijas strādāja 12 un vairāk stundas, un šodien 20 un vairāk stundas, tā ka tas nav tā tik vienkārši. Bet es domāju, ka nu, Rīga nekad nav taisījis pārtraukums, mēs netaisīsim pārtraukumus. Līdz ar to jūs arī saskaitīsiet līdz rītam vai rīta pusē arī svītrojums un plusiņus? Jā, tā varētu būt. Jāsaka liels paldies jums par.